Labdien visiem sanākušajiem un vēl nākošajiem, un tiešraides skatītājiem, un tiem, kas skatīsies ierakstā. Jūs esat sarunu festivālā Lampa, iespējams, visskaistākajā no teltīm, jo šī nav telts, šis ir muzejs. Muzeja skatuvē. Un šodien mēs esam sanākuši, lai piedalītos diskusijā, par kuru man teica, bet tur taču viss ir skaidrs. Taču, manuprāt, jūs maldāties, nekas nav skaidrs. Mēs runāsim par to, kam drīkst vai nedrīkst pieskarties muzejos. Un, lai uzreiz nomērītu varbūt vidējo temperatūru zālē, paceliet rokas, kurš ir pieskāries priekšmetiem muzejā. Svešā, ne savā, draugi. Pastieties, kāda jūra, tad jau viss tomēr... Tas nav tik viennozīmīgi, kā teikt, daži cilvēki. Problēma ir. Un es arī iepazīstināšu ar šeit sanākušajiem runātājiem, kuriem ir mikrofons rokā, bet vispār runāt aicināt ar pārējiem. Es bieži aizmirsu iepazīstināt ar sevi, tāpēc es sākšu ar sevi. Mans vārds ir Maija Roša. Man ir daudz cepures, daudz visādu lomu. Es esmu gan Žaņa Lipkas memoriālā pētniece un izglītības programmu kuratore. Man ir uzticējuši arī muzeja kopiena savu balsi, kad notika vēlēšanas par starptautiskās muzeja padomes Latvijas Nacionālās komitejas valdes locekļiem. Tā ir tāda liela atbildība. Bet pāri visam, laikam es šeit esmu uzaicināta runāt, tāpēc un iztaujāt jūs, ka man tiešām interesē muzeju, man viņi ļoti, ļoti patīk, un es sekoju līdz aktualitātēm, un tāpēc man liels prieks arī satikties tieši šādā kompānijā. Un tālākajā galā no manis sēž Danuta Grīnfelde, muzeja latviešu pasaulē muzeja pedagoģe. Man tu biji arī pasniedzēja Latvijas kultūras akadēmijā, un tevi aicina palīgos arī citi muzeji, tad, kad viņi ir izmisumā, kā strādāt ar skolēniem, ko ar viņiem darīt, kā nepazaudēt tās muzeja kvalitātes, bet tomēr arī satikt to jaunieti. Tu esi tāds brīnišķīgs mantojuma tulks, varētu teikt, kur tu izjunto visus savus talantus, un tomēr saknē arī paliec vēsturniece. Visdrīzāk arī Paldies. Es esmu piedzīvojis to, ko man vajadzēja. Paldies. Labdien. Un tad mums ir, es lasu, tāpēc man ļoti bail pazaudēt jūs titulus, Daina Auziņa, Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja direktoras vietniece pētniecības un krājuma darbā. Arī Latvijas muzeja biedrības valdē tu esi pārstāvis, un tu par tevi es zinu, ka tevi zvana krājumnieki. Reiz, kad viņi ir izmisumā, tad ir zvans nevis draugam vienkārši, bet tieši Dainai. Par tevi klīst tādas labas leģendas, kā tu visu zini no galvas un vienmēr iesaka vislabākos risinājumus. Bet tev tas nozīmē arī krājums, tomēr ir tāda svarīga lieta, kurai tu esi savu sirdi piesaistījusi. Visnotaļ, jā. Zvan man visticamāk tādēļ, ka savu laiku es mēģināju tā kā organizēt Latvijas krājumnieku saimi, tāpēc, ka man pašai ļoti gribējās komunicēt par krājumu, un tad es aicināju citus, kurus arī tas saista nākt kopā un runāt par mums būtisko. Un es viņus ļoti priecājos dažus šeit redzēt arī auditorijā, bet man ir interesanti šajā sarunā piedalīties arī tāpēc, ka pirmie 7 mani muzeju dzīves gadi tomēr ir saistīti ar izglītības darbu. Tā kā krājumnieks es esmu pārējos, baidos atklāt, cik savas profesionālās dzīves gadus, bet mazliet saikne ar muzeju apmeklētāju man arī šo 7 gadu laikā ir bijusi. Un tad mums ir Igors Gubenko, Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātes docents un vadošais pētnieks. Un Igors arī pēta un docē par mums muzejiem aktuālām tēmām, kas ir estētika, kultūras semiotika, un tad ir cerība uz tādu skatu no malas. Bet to arī neesi svešinieks ar muzejiem, to pats arī es sadarbojies ar vairākiem muzejiem. Un es esmu pierakstījusi, ka Igoram vienmēr ir skaidra doma, miers
Un arī drosme, kas ir mierīga drosme. Tā tu man izskaties no malas. Paldies, liels kompliments, jā, un pārsteigums. Domas skaidrība ir filozofu tikums, ko mēs cenšamies izkopt. Man sākotnējā tā profesionālā piederība ir tieši filozofija, bet es arī ļoti iestājos par brīžiem par ambigvitāti un nereti par ambivalenci. Attiecīgi par to, ka tā domai jābūt skaidrai, bet doma nevar būt viena un tikai viena. Ja mēs strādātu, teiksim, publisko attiecību jomā, tad mēs teiktu, ka domai vienmēr jābūt skaidrai un vienai, bet filozofija, un es ceru arī šāda formāta sarunas, pieļauj arī nedaudz svārstīties starp dažādām domām. Tas man šķiet ir būtiski. Paldies par uzaicinājumu. Es tieši to arī cerēšu no jums izvilināt, ka var tā, bet var arī tā, un kā mēs tad iesim tālāk. Bet sāksimies ar tādu radikālu izšķiršanos, varbūt sākumā Danute un tad Daina varētu nokomentēt, vai muzejā jūsuprāt no savām pozīcijām skatoties vispār ir vieta pieskārienam. Ja ir, tad kur un kā, ja nav, kāpēc nav, un tieši paskatoties no jūsu profesionālā tāda muzejnieku skatījuma. Es domāju, iemesls, kādēļ man šeit uzaicināja, visticamāk ir tāds, kas vispār ļoti iestājos par to, ka vajadzētu ļaut viskaut kam pieskarties, bet ir ļoti grūti tagad saprast, kas ar to pieskārienu ir domāts. Un pirmkārt, vai tas ir pieskāriens ar cimdiem vai bez cimdiem, piemēram, ja? Ļoti specifisks jautājums. Es domāju, ka vieta noteikti ir, bet tas tālākais domas ceļš ir kam un kā. Jo pieskāriens vispār tāds plašs jēdziens, vai ne? Man ļoti patīk tas maģiskais brīdis, kad tie ir ļoti reti brīži, kad krājuma kolēģi man atļauj atvest kasti uz to vietu, kur es strādāju, un tad es ar baltiem cimdiem atveru kasti, attinu papīru un parādu to mazo nieciņu veco, kas tur ir iekšā. Un tas rada kaut kādu īpašu atmosfēru. Es nevaru ar prātu īstenībā izskaidrot, kas tā ir par maģiju tam autentiskiem priekšmetam. Un man pašai tādi brīži ļoti patīk, bet es esmu strādājis 2 muzejos, un man parasti nevienā no tiem nav izdevies tādu brīvību iegūt, ka es tur varētu tā brīvi pa tām kastēm rakņāties. Es nezinu, vai man tagad teikt vai vēlāk. Muzejā, kurš pašlaik strādāju, muzejā Latviešu pasaulē, mums ir tāds kompromiss, bet tas ir ilgs ceļš, jo mēs esam sākuši veidot speciālu izglītības krājumu, kuru es drīkstētu izmantot savām vajadzībām, bet kur manās acīs tā lielā sāpe nonāk priekšmeti ar, manuprāt, mazāku vērtību, tādēļ, ka visbiežāk tie ir priekšmeti, kas nav tik labi dokumentēti, viņam nav tik skaistu dziļu stāstu. Tad es teiktu, ka muzejos ir vieta pieskārienam, bet es arī piekrītu tam, ka nevajadzētu visur netīrām rokām bez cimdiem apķepāt. Ja man ātrā un īsā atbilde noteikti ir jā, bet tad nāk atkal jautājumi, kurus jau Danute pieminēja, kam un kā. Jo, manuprāt, muzejos pieskārienim ir diezgan daudz iespēju, un, manuprāt, mūsdienu muzejā sarežģītāk varbūt ir mākslas muzejos, bet visos citos var ļoti plašu pieskārienu klāstu norganizēt priekš apmeklētājiem. Ja vien, protams, muzejam ir interese veidot interaktivitāti ekspozīcijās, tad, manuprāt, sākot no tā, no kā daudz mēģina šobrīd jau iet projām, kas ir šie skārienjūtīgie ekrāni, līdz dažādiem priekšmetiem, kas ir vai nu replikas, vai kaut kas tam līdzīgs, dažādas durtiņas, ko var vērt vaļā, visādi interaktivitātes elementi, līdz pat arī atsevišķiem krājuma priekšmetiem, kur savukārt tad ir jārunā par muzeja šo te krājumu struktūrējumu. Parasti muzejos ir pamatkrājums un palīgkrājums. Un atkal, ja mēs nerunājam par mākslas muzeju, kur arī palīgkrājumā būs oriģināla mākslas darbi visticamāk, bet runājam par muzejiem, kas komplektē kaut ko rūpnieciski ražotu, vienmēr ir iespējams likt papildus eksemplārus palīgkrājumā, tieši šim te mērķim, lai viņas varētu izmantot, kā angļu valodā lieto šīs te hands-on aktivitātes.
Un tad vēl tas jautājums, kā, ja runā jau par tādiem smalkākiem, varbūt atsevišķiem eksponātiem, tad, protams, cimda faktors ir ņemams vērā. Es zinu, ka Mākslas muzejs savulaik organizēja atsevišķas tūres par telniecību, kur cilvēkiem primāri tas tika organizēts cilvēkiem ar redzes traucējumiem, bet pēc tam tika paplašināts, bija iespēja izbaudīt ar tausti muzeja ekspozīcijā esošos telniecības darbus, uzvelkot rokās cimdus. Tā kā tāda iespēja arī pastāv, jā. Bet Igoram līdzīgs jautājums arī padomāja par šiem pieskārieniem muzejā, bet arī varbūt no filozofu skatu punkta, kāpēc mēs gribam vispār pieskarties. Kas mums, ja tas pieskāriens, vai tur ir kaut kas erotisks, vai tur ir kaut kas, jo daži izdzirdot mūsu sarunas tēmu, teica, tā gan būs erotiska diskusija, kur tas pieskāriens, vai vai mēs meklējam kaut kādu baudu, mēs gribam būt the one and only, vienīgie, kas rekutē un tagad pieskarās šai vēsturei. Ko tas muzejs, kāpēc muzejs sargā no tiem pieskāriem ārpus tikai saglabāšanas? Kaut kādu tādu komentāru par šo problēmu. Es gan domāju, ka biologs labāk iedarētos atbildot uz to pirmo daļu, kāpēc mēs tiecamies pieskarties, manuprāt, tīri evolucionāri. Jā, tā tauste ir daudz tāda pirmatnējāka maņa, jā, pirms šīs būtnes iegūst vispār spēju kaut kā orientēties apkārtējā vidē ar gaismas palīdzību, jā, viņas jau tausta, jā, un tās, vai ne, tām infuzorijām, vai kā viņas sauc, ir visas tās, jā, attiecīgi taustekļi daudz nedažādi. Filozofijas tradīcijā jau no senās Grieķijas ir iedibināta tāda ļoti skaidra hierarhija. Teorētiskās maņas saucamās ir redze un dzirde. Tās ir kaut kādā ziņā aristokrātiskas arī. Un tās ir tās, kuras ir nepieciešamas, lai vispār spētu filozofēt. Un filozofēt tā nav tikai tāda margināla nodarbe, šo domātāju prāta, tā ir principā, varētu teikt, cilvēka būtības un sūtības augstākais piepildījums, jo ko dara filozofs? Filozofs dzīvo teorētisko dzīvesveidu, un tā galvenā spēja, kas to ļauj dzīvot, ir prāts. Attiecīgi, ja prāts ir tas, kas mūs visvairāk atšķir no citiem dzīvniekiem, jā, tad, principā, filozofija ir tāds kā augstākais veids, kā piekopt šo te cilvēcīgumu, un attiecīgi tur acis un dzirde, jā, acis, ausis ir tās divi orgāni, kas filozofam ir vissvarīgākie. Tauste ir kaut kādā ziņā plebejiska, jā, vulgāra maņa. Un jāatzīst, ka šī filozofu tāda arogance pret visām kontakta maņām, tātad tauste, arī garšā, oža, īstenībā normatīvā tādā griezumā saglabājas ļoti ilgstoši. Un mēs varam runāt par to, ka 18. gadsimtā, piemēram, apgaismības laikā, kas arī, ko devē arī par prāta gadsimtu, jā, piemēram, kad Immanuels Kants, tostarp Latvijas teritorijā Rīgā un Liepājā izdod savus kritiskos darbus, kas ir jaunlaiku filozofijas tādi vispār spožākie sacerējumi, tad viņš arī darbā Spriestspējas kritika, kas ir veltīts tieši daļai estētikas jautājumiem, viņš norāda uz atšķirību starp skaisto un patīkamo. Un tad skaistais ir kaut kas tāds, ko mēs tveram distancēti. Un viņš arī teiktu neieinteresēti. Ja? Kamēr, piemēram, patīkamais, tīri jutekliskā nozīmē ir garšīgs vīns vai ēdiens, ko es inkorporēju sevī, un kas ir kaut kas zemāks. Tā ir tāda tīri jutekliska, dzīvnieciska, ja gribat bauda. Bet skaistums vienmēr paredz arī kaut kādu šo te prāta vismaz netiešu klātbūtni. Un attiecīgi tas, kā Pierre Bourdieu, 20. gadsimta spožais franču sociologs vēlāk formulē, tā ir tā estētiskā dispozīcija, kura īstenībā ar vien paliek mūsu, lielā mērā nosaka mūsu izpratni par to, kas ir šī civilizēta, jā, neplebejiska, jā, attieksme un izturēšanās, arī atmiņas institūcijās kā muzeji.
tātad distancēts vērojums bez pieskāriena un spēja distancēti baudīt bez šī haptiskā, tad savaldot savu haptisko dziņu, par kuru arī mākslas vēsturē ir daudz spriests, arī Alois Rīgls ir to nošķīrumu starp vizuālo un haptisko daudz apcerējis. Velflins, mākslas vēstures tāds svarīgais autors un citi. Attiecīgi, jā, tad no filozofijas tradīcijas viedokļa pieskāriens ir kaut kas mazāk vēlams, mazāk pieļaujams, jo jā, tas ir kaut kas ķermeniskāks, kaut kas dzīvnieciskāks, kaut kas implicīti erotisks, nepārprotami, un skaidrs, ka šo te pagātnes domātāju ieskatā visas šīs konotācijas nav tās, kuras ir primāras baudot kultūru, jo kultūra ir vairāk orientēta uz prātu, jā, uz augstākām spējām, kas mūs tieši atšķir no citiem dzīvniekiem. Bet vai 20. gadsimts nav mainījis šo skatījumu? 20. gadsimts to noteikti sāka mainīt, un es teiktu, ka mūsdienās, runājot arī šaurāk mākslas jomā, kas man ir tuvāka, nepārprotami mēs redzam, kā centieni salauzt arī vizuālās mākslas ietvaros, kas ir orientēta uz to skatienu, arī tur mēs redzam, ka arvien vairāk ienāk līdzdalība, pieskāriens, jā, arī es domāju, tagad tas aktuālais piemērs Hamburgas tajā stacijā, jā, izstāžu zālē Linas Lapelītes, lietuviešu mākslinieces, tas līdzdalības lielais darbs ar tiem koka klučiem, noteikti būsiet redzējuši 400,000 koka kubu, jā, no kuriem tad apmeklētāji var veidot dažādas konstrukcijas. Attiecīgi, nepārprotami laikmetīgā māksla virzās pretī pieredzes daudzveidībai. Ja agrāk mums bija šīs kanoniskais, tātad, teiksim, vizuālās distancētā vērojuma tāda norma, pie kuras bija jāpieturas izglītotiem, civilizētiem cilvēkiem, tagad tas arvien vairāk ienāk. Šī arī caur līdzdalības un skatītāja iesaistes momentu ienāk tā pieredzes daudzveidība, kas ietver arī šo taktilo kontaktu, un par to arī ļoti daudz tiek runāts ar, kurēšanas teorijā, par to, ka tu nevari tikai noslogot vienmēr to vienu maņu, ka tev ir jārada daudzveidība un kaut kāda atslodze, un ka šis taktilais kontakts kaut kur izstādes kādā brīdī punktā šajā ceļojumā, ka arī palīdz labāk uztvert šo te izstādes vēstījumu. Un pavisam īsi pat par to pārliecinājos no jauna apmeklējot Elīnas Kalniņas kurēto ekspozīciju, tepat Cēsīs sirdsapziņas ugunskurs par ļoti smagu tēmu, tātad represēto likteņi Cēsu, vai ne, šajā apriņķī. Un tātad Krista Vinberga Auzniece, Reinis Dudzilo, šīs izstādes mākslinieki arī izstrādāja, manuprāt, ļoti prasmīgi šos dažādos pieredzes reģistrus. Tur ir daudz lasāmās vielas un skatāmās vielas, bet arī taktila maņa ir ļoti prasmīgi iedarbināta, arī klausīšanās, un var redzēt, ka ir ļoti piedomāts, veidojot ekspozīciju pie šīm dažādām maņām. Es tiešām arī varu tikai ieteikt to apmeklēt tiem, kas nav redzējuši. Mums arī reklāmas pauze ir iekļauta sarunās droši. Arī jūs pārējie nekautrējieties un reklamējiet labas lietas, ko esat redzējuši. Bet Igors jau pieskārās tam, ka redze ir tā augstākā no maņām, bet ironiski muzeja vēsturē ir arī laiki bijuši, kad pieskāriens bija normāla parādība muzejā. 18. gadsimtā, piemēram, Britu muzeju ir apmeklējusi augstdzimusi persona, vācu rakstniece Sofija von La Roša, 1786. gads, un viņa ziņoja, viņa reflektēja par šo pieredzi, ka viņa ir turējusi rokā senās Romas bronzas spoguli un mēģinājusi tur spoguļoties un iztēlojās, ka tur varbūt pretī skatās šī dāma, kas reiz senos laikos tur ir spoguļojusies. Viņa arī apbrīno Džeimsa Kuka atvestās lietas, tad tur jau nedaudz iezīmēs arī koloniālās vēstures problemātika, jo Kuks kaut kam ir pieskāries un kaut ko ir atvedis uz Britu muzeju.
Un tas, kas mani salauza, jo es tomēr arī esmu diezgan vizuāli, varbūt esmu filozofs, es dzīvoju diezgan vizuālās pasaulē. Es salūzu tajā ieraksta brīdī, kur viņa stāsta, un šeit ir apbedījuma urna, un viņa sāk arī pieskarties šiem pelniem, un tad vēl pārdzīvo, kāpēc tur tik daudz zemes, nevis pelnu, un kā viņa iztēlojas, ka tā varētu būt roka, ka viņa... Tātad viņa drīkst pieskarties, un Britu muzejā tika sākumā, lai gan tas ir viens no pirmajiem publiskajiem muzejiem, patiesībā tā publika ir augstdzimusi publika, ja? Un ja viņi kaut kam pieskarās, tad kurš tad viņiem aizrādīs? Un par šīm varas pozīcijām, ka tas pieskāriens, ja cilvēks ar kaut kādu varu, ar kaut kādu augstdzimtību tam pieskarās, tur ir mazliet citādākas tad reakcijas arī no muzejnieku puses. Bet atkal ir arī grupa, kurai varbūt nav tik daudz varas, bet kurai arī pēdējā laikā ļauj pieskarties. Tie ir šie pirmtautu pārstāvji no dažādām ciltīm, kas tiek aicināts uz to pašu Britu muzeju vai uz kādiem citiem muzejiem ar ļoti smagiem koloniāliem šiem mantojumiem. Un viņiem gan ļauj dažreiz arī pieskarties un parādīt, kā šis priekšmets tiek lietots. Un Dainai, tad es vienmēr uzdošu jautājumu vienam, nevienmēr, bet šajā sadaļā, bet patiesībā drīkst iesaistīties arī pārējiem, vai tavām praksē tev ir bijuši sajūta, ka cilvēks pieskaras kaut kam nevajadzētu it kā pieskarties, ja tavs krājumnieka sirds saka, ka nevajadzētu. Bet šis cilvēks ir kādā īpašā varbūt pozīcijā, un tad tomēr mēs pieveram tās acis, vai tieši otrādi, ka tev iekšā ir bijusi sajūta, bet šim cilvēkam ir morālas tiesības pieskarties šim priekšmetam. Brīnišķīgi noformulēts. Viss izvērstā veidā šis jautājums. Un man šķiet, ka viņš liek patiesībā paskaidrot šīs sarunas vienas būtiskas daļas iemeslu, kas ir, protams, saistīts ar muzeja vēstures attīstību. Kāpēc tad mēs uztraucamies par to pieskārienu krājumu priekšmetam? Un tas ir tāpēc, ka mēs esam kaut kāda cilvēku grupa vienojušies par to, ka daļa civilizācijas vai dabas radītā mantojuma ir tāda, ko mēs gribam saglabāt. Un saglabāt arī nākamajām paudzēm, un balstoties uz to, ar vien profesionalizējoties videi, muzeju, ir izstrādāti noteikumi, ko drīkst darīt un ko nē. Un viena no tām lietām, pie kā mēs esam nonākuši, ka jo mazāk aiztiks tās pagātnes vērtības šo mantojumu, jo ilgāk viņš saglabāsies. Un pieskāriens turklāt vēl nav tā pati smagākā daļa šajā sarunā, jo tikpat būtiski ir runāt arī par gaismu. Jo ja šajā sarunā piedalītos kāds nopietnas restaurators, viņš teiktu, ka labāk tumsā, tā kā vispār turēt to priekšmetu, nelikt ārā, noteikti temperatūra, noteikti mitruma līmenis. Pat nerādīt. Nerādīt. Un ir muzeji, kas attiecībā uz ļoti vērtīgām pagātnes liecībām šādi arī dara. Pieņemsim Vīnē Albertīnu, kas 10 gados reizi izceļ Alberta Dīrera zīmējumus uz ļoti, ļoti īsu laiku, pustumšā telpā. Un tad tie, kur tur ekskluzīvi pagūst aizskriet tajā laikā apskatīties, tiem tā laime ir. Un tā kā... Man šķiet, ka arī jebkurš muzejnieks iziet savā pieredzē cauri tā personīgi tam muzeja vēstures, tam attīstības procesam. Man šķiet, ka mēs sākam tikko strādāt muzejos, mums lielākoties šķiet, ka nekas traks nebūs, ja mēs pieskarsimies. Atnāks mans draugs, es viņam arī varēšu varbūt sagādāt to lielisko iespēju nevienam neredzot kaut kam pieskarties. Bet tad, kad tu tajos muzejos strādā arvien ilgāk un tā pietāta pret vismaz daļu no mantojuma, ko tu glabā aug, tad tā attieksme mainās. Un es esmu sasniegusi to pakāpi, kad šajā savā iekšējā augšanā, profesionālajā, ka es nejūtu stresu tad, ja muzeja priekšmets, vērtīgs muzeja priekšmets aiztiek restaurātori. Man šķiet, ka
tas ir tā kā, tur visi kārtībā. Viņi varēs salabot, ja kaut kas- Viņi zin, ko tā dara. Bet, jā, daudzās citās situācijās es skatos ar neusticību uz visiem, kas bez cimdiem un bez iepriekšējas apmācības kaut ko mēģina iztikt. Ja es drīkstu īsi papildināt, manuprāt, spilgtākais tieši šāds priekšmets, ko bez cimdiem, bez apmācības regulāri aiztiek, ja mēs runājam par mākslas darbiem, jā, tas ir Teodora Zaļkalna, viņa cūka, jā, Nacionālajā mākslas muzejā, un man tieši bija saruna, es speciāli vērsos pie Māras Lāces, gatavoties diskusijai, lai viņa pastāsta, ko viņa vispār domā par šo mūsu tēmu. Un, jā, protams, viņa apliecina, ka nekādi nav iespējams izkontrolēt tos pieskārienus, lai cik tur jā, tie sargi censtos, tāpat tas notiek. Viņas nostāja kopumā ir, ka noteikti atsevišķās programmās piekļūstamības arī mērķiem šādi pieskārieni cimdos vai kādā kontrolētā situācijā noteikti būtu pieļaujami, bet laikam kopumā es tā sadzirdēju, ka arī jaunā muzeja definīcija, ko ir izstrādājusi Starptautiskā muzeja padome, viņas prāt par mazu uzsver saglabāšanu kā muzeja funkciju un par daudz iespējams tieši eksponēšanu, iekļaušanu, tātad sabiedrības interešu apkalpošanu. Un viņas prāt ir svarīgi tomēr, ka tā saglabāšana paliek kā tāda primāra vērtība un misija. Attiecīgi, ja jautājumos par pieskāršanos, tad tomēr tai saglabāšanai jābūt primārai. Es vēl piemetināšu, ka šī muzeja skatuve jau otro dienu šeit darbojās. Vakardien savukārt arī garām ejot tika pieminēts tas, ko tu savā jautājumā iekļāvi, saruna aizved pie priekšmetiem, kas ir saistīti ar konkrētām kopienām, kas ir izņemti no tiem, gandrīz jebkurš muzeja priekšmets ir izņemts no tam oriģinālās, dabīgās vides. Varbūt mākslas darba atkal ir izņēmuma statusā. Tad kā reiz tā jau pieminētā pati Māra Lāce minēja to, ka tas ir milzīgs izaicinājums muzejiem saglabāšanas kontekstā. Ja viņi izvēlas iet šo sadarbības ceļu, kas, protams, no visiem citiem viedokļiem mūsdienās ir likumsakarīgs, ja mēs respektējam kopienas, vai ne, kur mantojumu glabājam, tad tomēr no saglabāšanas viedokļa tas ir milzīgs izaicinājums muzejiem. Un kas ir interesanti, Lāces kundze pastāstīja arī vienu gadījumu, kad tika sabojāts mākslas darbs, vienas fotogrāfijas bienāles laikam ietveros vai kādas citas fotogrāfiju izstādes ietveros, ko nelaiķe Inga Brūvera bija kurējusi muzejā. Jā. Un to darbu sabojāja 5-gadīgs bērns, bet tas varēja notikt tāpēc, ka māksliniece, ārvalstu māksliniece bija uzstājusi, ka tas darbs nekādi netiek papildus pasargāts no šādas iespējamas. Jā, arī taktilas interakcijas. Tā bija instalācija, telpisks objekts, ko šīs bērns vienkārši sabojāja radikāli. Un tad Lāces kundze arī uzsvēra, ka šajā gadījumā sanāk, ka arī mākslinieka griba tomēr var nonākt spriedzē ar muzeja, kaut kādām interesēm un izpratni par to, kā nodrošināt to neaizskaramību, darbu neaizskaramību, jo mākslinieks arī nevienmēr visās niansēs apzinās, kā šī apmeklētāja miedarbība reāli notiek un kādi riski tur pavērs. Šis gadījums noteikti izmaksāja lētāk kā gadījums Rotterdamā, kur mazbērns saskrāpēja Rotko. Tas bija daudz, man liekas, lielāks stress ģimenei, ko tagad darīt. Danu, tu vēl arī gribēji? Es gribētu piebilst, ka mēs tā sāk izklausīties, ka mēs pieņemam, ka visi cilvēki visu grib aiztikt. Bet tā varbūt arī nav gluži taisnība. Un ne tāda filozofiska iemesla dēļ vai maņu hierarhijas dēļ, bet manā praksē tieši otrādi, ka mēs esam muzejā veidojuši speciāli kāds, pat ne priekšmetu aizskaršana, bet anotācijas uztaisīt tā, paņemiet rokā un lasiet, kā jums ērti, lai nav tur jārēķina, cik dažādi augumi. Un cilvēki neņem neko roku, ka viņi labāk gandrīz aptupjās uz grīdas un lasa tur, kur viņš uzkarināts. Un
Es domāju, ka tas arī ļoti liels kultūras jautājums vienkārši par to pieskārienu. Un es personīgi domāju, ja mēs to pamazām ieviestu praksē, kā var pieskarties un kam var pieskarties, ja mēs to vairāk praktizētu, jo mazāk mēs apdraudētu mantojumu. Nu, tur arī tā komunikācija noteikti, jo es pat esmu piedzīvojis situāciju ar meitu, kad mēs abas skatāmies uz kaut kādu simbolu un nesaprotam, tas nozīmē drīkst, vai tas nozīmē nedrīkst pieskarties. Tā kā tur muzejam arī jāaug. Un es Danutei arī paturpinot tavu domu, tu labi trāpīji arī manā plānā, ka varbūt atbildi tad ir tā digitālā pasaule. Varbūt es pat esmu piedzīvojis situāciju, kur es Nicā, man liekas, tas bija Nicā, ne, tas bija Barcelonā laikam. Piedodiet, es stāvu pie Miro darba un ģīpstu no laimes, ka es beidzot to, ko es esmu augot redzējusi mazā kvadrātiņā mākslas vēstures grāmatā, beidzot redzu īstajā izmērā, un esmu pārņemta un gandrīz raudu. Un mans brīnišķīgais bērns stāv tieši pie šī paša darba, bet digitālās versijas, un stiep viņu lielāku, mazāku, pēta tās detaļas, bet ekrānā. Un ir arī muzeji, kas piedāvā, ja jums kāds objekts ļoti, ļoti patīk, mēs jums 3D versijā viņu izprintēsim. Varbūt tā digitālā iespēja, šī digitālā pasaule nāks mums palīgā. Danu, tu strādā ar bērniem? Ne tāpēc, ka es strādāju bērniem, es personīgi domāju, ka nē, ka tas ir tieši pretējs virziens. Un tāpēc es sākumā teicu, ka kāds pieskāriens, man liekas, ka pieskāriens ekrānam un pieskāriens kādam citam telpiskam priekšmetam ir 2 dažādi pieskārieni. Un es personīgi tad labāk pieskaros cimdam, nekā tam, nevis tāpēc, ka man ekrāna rieptos, bet es arī uz saviem bērniem redzu tieši to pašu. Un man liekas, ka efekts ir pilnīgi cits. Un man liekas, ka tie ekrāni muzejos novērš uzmanību no mantojuma. Es izklausīšos teikt pēc vecas klukstes, es atvainojos, bet es nedomāju, ka tas ir tas pats. Es varu īsi no tāda filozofiska skata punkta, manuprāt, svarīgi ir paturēt prātā nošķīrumu starp oriģinālu un reprodukciju vai kopiju. Jā, un tātad, manuprāt, vispār es sev uzdodu jautājumu, kāpēc cilvēki ar vien grib masveidā doties uz tiem muzejiem. Piemēram, Luvrā nonākot arī šī gada maijā, pēc ilga pārtraukuma, konstatēju, ka absolūti briesmīgi ir tā pieredze atrasties tajā pasaules lielākajā muzejā. Cilvēku ir tik daudz. Jā, attiecīgi, baudījums ir ļoti kompromitēts. Un skaidrs, ka es arī esmu viens no tiem cilvēkiem, jā, kas šo vidi veido tādu. Katrā ziņā cilvēki grib pieskarties metaforiski vai varbūt arī tiešā nozīmē kaut kam oriģinālam, kaut kam autentiskam. Un tas ir tas dzinulis, acīm redzot, kas viņus motivē ar vien terēt daudz laika un naudas tam, lai nonāktu, teiksim, Monas Līzes klātienē, nevis tikai izpētīt viņu, lai gan daudz niansētāk tas ir iespējams digitāli, jā, šo te reprodukciju. Laikam arī runājot par pieskārienu, taktilo tiešā nozīmē visdrīzāk mums arī jādomā par replikām vai kaut kādām kopijām, kuras tiek vienalga digitālas vai mehāniski reproducēti darbi, bet vienmēr paliks iekāre tikt klāt tam autentiskam, unikālam, neatkārtojamam objektam, es domāju. Tieši tas lielā mērā man šķiet uztur vispār muzejus kā institūcijas, uztur to sabiedrības vēlmi tomēr tur doties. Jo savā ziņā mūsdienu digitālajā kultūrā, kad ir tā milzīgā pieejamība, ja, jebkurš saturs un muzeji paši digitālās kolekcijas veido un dara pieejamas, kad viena pieskāriena, bet šī pieskāriena savai digitālajai ierīcei, viena pieskāriena attālumā ir bezmaz vai viss. Kā nodrošināt to, ka cilvēks gribēs braukt un nonākt tur fiziski? Ja? Un tad šīs te mīts par kaut kādu autentisko, unikālo kaut kādu vērtību. Par auru, vai ne? Benjamina aura, jā, Valters Benjamins par mākslas darba mehānisko reproducējumību. Jā, tas slavenais arguments. Tas ir tas, ko muzejnieki bieži mēdz lietot šo te auras jēdzienu tieši citējot Benjaminu. Jā. Es gribu teikt, ka man šķiet, ka viena atslēga varbūt ir laiks, jo tieši tā, es varēšu to apskatīties jebkad, pretstatā tam, ka tikai tagad, tikai šeit es esmu tam klāt, un tas īsais mirklis, man liekas, varbūt ir viena atslēga tajā maģijā, kāpēc mēs gribam tos autentiskos priekšmetus, ka tikai tagad es to varu izdarīt.
Bet varbūt mēs esam pārāk labās domās par cilvēkiem, jo man dažreiz šķiet dažos muzejos, un varbūt arī es mazliet pavērojot arī sevi, varbūt mums ir svarīgi nevis redzēt un baudīt auru vai šo autentisko ilūziju par autentiskumu, bet nobildēties, parādīt citam, kad es esmu tik tuvu šim, kamēr tu sēdi uz dīvāna, es bildējos kopā ar Monu Līzu. Nu, ir. Es domāju, tur ir vesels komplekss ar iemesliem. Arī vara ir viens no, kamēr uzraugs neredzēja, es teicu, ka pieskāros, arī ir viens no motīviem. Nevis tāpēc, ka man ļoti māksla interesē, bet tas viss ir cilvēku vajadzības. Es domāju, ar viņām visām jārēķinās. Un vēl tāda uzticēšanās jautājums, un šeit, man liekas, katram varētu būt kāds komentārs, gan jau, ka tas notiek sen, bet es to tā īpaši izbaudu arī pēdējā laikā, arī tas, ko Medicīnas muzejs dara, un citi mākslas projekti, ka mēs ielūdzam māksliniekus, tādu ļoti specifisku cilvēku grupu, mākslinieks, lai viņi kaut kā iedarbojas ar mūsu krājumu, un tad ir tā uzticēšanās, kas tad tam radošam cilvēkam būs sapnī, ko viņš būs ieraudzījis, kādu vīziju un ko viņš gribēs ar mums realizēt. Kā jūs šo vērtējat? Vai ir droši laist tos māksliniekus pie muzeja, pie mantojuma, pie krājuma? Kā viņi tur vai spēlējās, vai respektē, vai konfrontē? Ko viņi var vai nevar? Un ko jūs novērtējat, ko jūs varbūt, kas jūs atkal taisa rūpju rievu pierē? Tas ir neprognozējami, protams, ko sagaidīt no māksliniekiem, arī filozofiem, kas strādā pie muzeja izstādēm, bet manuprāt, jā, ka tas vienmēr dod iespēju paskatīties uz muzeja glabātajām lietām un arī ieraudzīt, pateicoties šiem te atšķirīgajiem skatu punktiem, viņas citā kontekstā ieliktas un tiešām interpretētas. Un, jā, manuprāt, tā ir... Tas ir brīnišķīgs veids, kā aktualizēt krājumu. Es esmu pieredzējis, kā tiek apdauzīts vai nolausts gabaliņš no deponēta priekšmeta, nekonkretizējot to situāciju, bet tas, kurš to veica, nebija mākslinieks. Jā, drīzāk tehniskais personāls, un starp citu tas ir arī jautājums par to profesiju, ko sauc angliski par art handler, piemēram. Varbūt jā, tad nav vārda, bet paldies, jā, muzeja tehniķis. Un jautājums, vai pati profesija ir pietiekami izplatīta un nostabilizējusies, un tie profesionāļi arī ir pietiekamā daudzumā. Starptautiski, jā, kāpēc nelietotu tulkojumu muzeja tehniķis, tāpēc, ka tās bieži ir kompānijas, kas piedāvā šādus te pakalpojumus, un līdz ar to viņi nav muzeja darbinieki, viņi ir ārpakalpojumā. Jā, labi. Jā, un pavisam īsi komentējot, filozofu pieskāršanos izstādes iekāras vārdā, tātad kontekstā, kas notika Nacionālajā mākslas muzejā, pirms 2 gadiem, kur es biju viens no kuratoriem, tur, piemēram, izvērtās diskusija par interpretāciju, kuratoru interpretāciju, kas tika piedāvāta, un konkrēti par 2 tātad padomju perioda māksliniekiem, Josifu Elgurtu un Rūsiņu Rozīti, par to, ka viņu darbi tika ierāmēti konceptuāli, kvīruma kontekstā, un mēs apzināti centāmies saskatīt to kvīro izpausmi vai kvīro skatienu, neatkarīgi no tā, vai tur bija kāds biogrāfisks pamats šo mākslinieku dzīvē un praksē. Un Irēna Bužinska, tātad šogad mākslas balvu par mūža nopelniem saņēmusi kuratora mākslas zinātniece, viņa iebilda Facebookā, ka, piemēram, Josifu Elgurtu vispār kvīrot ir absolūti nepieļaujami. Ja? Un tad droši vien bija daži citi, kas piekrita tam. Attiecīgi jautājums, ka šis interpretatīvais, konceptuālais pieskāriens arī ir saskatīts kā nevēlams, ja? Un tāds, varbūt pat vardarbīgs. Bet, tas ir ļoti paplašinot sarunas tematu.
Jā, bet tā ir tāda, man šķiet, kuratoru diskusijā bieži tēma, īpaši, ja tu izmanto vēl dzīvu autoru vai neradītus darbus, tad tu nevari nereiķināties ar viņu viedokli. Un tāpēc tā ir liela tēma strādājot ar autoriem, kas vairs savu viedokli skaļi pateikt nevar. Ļoti aktuāla tēma. Mēs arī tuvojamies otrai mūsu sarunas daļai, jo par fizisko pieskārienu mēs gribējām parunāt pirmajā daļā, bet otrajā arī par to, ka mēs pieskaramies ar saviem prātiem muzejos vai nepieskaramies. Un es diezgan ilgi jau strādāju nozarē. Man nav kauns atzīt, es gaidu to brīdi, ka man pasniegs slaveno pateicības rakstu par 25 gadiem. Es ļoti tuvojos tam. Lūk, un kad es sāku strādāt, tad biežākā frāze, ko es dzirdēju, bija, ka muzeja neitrāla telpa. Tur visiem ir tā kaut kā par tādām neitrālām lietām arī jārunā. Es speciāli arī apskatīju šo izstādi, piemēram, mums ir brīnišķīgas lampas, un es izlasīju arī visu tekstu, un lai gan jaunā mode pieprasa, ka būtu arī pāris teikumi par to, cik šaušalīgi vide tika kaitēta dēļ šīm lampām. Šī teikuma nav, šī ļoti skaista, estētiska izstāde par to vēstures posmu, bet netiek iepīta šīs mūsdienu karstās diskusijas šādā izstādē. Tas nav pārmesums, ir konstatējums. Un es kādu brīdi pat ticēju, ka muzejam varbūt ir jābūt tādam, jo mēs arī kā cilvēki augam, kā profesionāļi augam. Un, piemēram, kad sākās lielais karš, kad sākās lielais iebrukums, Krievijas iebrukums Ukrainā, es arī sarunājos ar vienu pareizticīgo baznīcas pārstāvi. Un viņš teica, kā jums baznīcā šajā situācijā, kad visi ar visiem strīdās. Un viņa nostāja bija, ka baznīcā mēs par politiku nerunājam, jo baznīcas uzdevums ir dot šo pieeju pie Dieva. Un tad man bija bail, ka muzeja varētu līdzīgi kaut kā teikt, ka mēs visā neiesaistamies, mums ir tikai pieeja pie mantojuma jānodrošina, bet tā patiesībā nav. Un medicīnas muzejs bija viens no pirmajiem drosmīgajiem, kuri vispirms izkāra Ukrainas karogu, absolūti pārkāpjot jau kādu neutralitāti, jo ka mēs šajā konfliktā būsim neitrāli. Un tagad arī slaveno to ķēmīgo seju. Lai pasvītrotu šo monstrozo laiku. Kādas ir jūsu attiecības ar šo neutralitāti muzejos? Vai jūs tāpat kā es kādreiz tā esat ticējuši? Varbūt kāds vēl joprojām stingri stāv, ka ir jābūt kaut kādām neutralitātes teritorijai? Pakomentējiet, droši rindas kārtībā. Man šķiet, ka neutralitāte jau nav vispār iespējama. Bet ir fakti. Ka ir tomēr jāatsaucās uz faktiem. Tādā nozīmē, jā. Es esmu visu laiku strādājis muzejos, kas ļoti ar politisko vēsturi saistīti. Tas ir tas atskaites punkts, ka faktus nevar izlaist un arī nevar viņiem pārāk aizrauties. Jo reizēm vēsturniekiem fakti ir tāda izēja no interpretācijas. Mēs tikai uzskaitīsim visu, kas kad ir noticis un visi paši sapratīs. Tas arī nav iespējams. Bet es domāju, ka neutralitāte nav iespējama. Ko mums kā muzeja darbiniekiem ir jādara, ir jāmēģina to savu subjektivitāti vienkārši gan pamanīt pašiem, gan arī, es domāju, ka labākajā gadījumā arī atspogļot un atsaukties uz to, skaidrot arī, kāpēc tieši šādi mēs personīgi esam kaut ko veidojuši, jo man šķiet, ka muzeja darbinieks, kas kaut ko veido vai vada, kā es, ir daļa no visa tā stāsta, ko apmeklētājs uztvers, un ir godīgi pateikt, ka es citādāk nevaru. Man ir tieši ar šādiem politiski karstiem tematiem strādāt, man liekas, ļoti godīgi apmeklētājiem pateikt, man ir personīgās pārliecības, un es nevaru no viņām atkāpties, un ņemiet to vērā, es darīšu, ko varēšu, bet ņemiet vērā, ka es esmu es. Jo, manuprāt, šim jautājumam būtu jābūt ļoti cieši saistītam ar jautājumu par to, kas ir kura muzeja dibinātājs.
Jo es domāju, ka nevar nodibināt muzeju ar šādu te neitrālu uzstādījumu, kad dibinātājs jau ieliek savu ideoloģiju iekšā. Tas, jā, kā atsevišķi muzeji uzskata, ka muzeji var būt neitrāli, liecina par to, ka viņus ir dibinājuši kaut kad sen dibinātāju, kuru pēctečiem ir zudusi interese par šo iestādi. Un ir pazudusi vēlme caur šo muzeju paust jebkādu vēstījumu. Un tad ir iedota lielāka neatkarība, protams, pašas iestādes rokās, un tad iestādes vadītājiem ir tā iespēja, protams, pieņemt lēmumus. Vai viņš ļoti konkrētu un tādu asāku perspektīvu grib ietvert muzeja publiskajā programmā, tajā, kas tiek krāts, jo muzeja centrā, protams, ir krājums un izšķiršanās par to, ko mēs vispār komplektējam, bet tad ārēji, protams, daudz redzamāks ir tas, par ko mēs ar šo krājumu priekšmetu starpniecību runājam, kas ir tā mūsu programma, vai ne? Tā kā, jā, manuprāt, ka pašos pamatos muzeji nevarētu būt neitrālas iestādes. Tur ir jābūt pozīcijai. Ja arī viņa netiek ļoti uzskatām pausta, viņa tāpat ir. Arī tā ir pozīcija. Jā. Tāds mans redzējums. Jā, es arī neutralitāti uzskatu drīzāk par tādu fikciju, varbūt. Un noteikti iestājos par kritisko attieksmi. Man šķiet, ka atmiņas institūcijām noteikti vajadzētu izkopt, jā, un arī popularizēt kritisku skatījumu uz pagātni. Bet atkal jautājums, kuras tad būtu tās atmiņas institūciju darba, tie virzieni vai sadaļas, kurās iespējams kaut kādā mērā tā neutralitāte būtu svarīgāka. Es, piemēram, domāju par krājumu komplektēšanu. Jā. Attiecīgi, ja vienā brīdī tiek pieņemts lēmums kaut kādus materiālus tur neuzņemt, tāpēc, ka tie, vērtību ziņā, piemēram, nav savienojumi ar mūsu pārliecību, man tas uzreiz sāk kļūt problemātiski. Tātad es teiktu, ka es esmu aizdomīgs vai vismaz tāds kritisks pret izslēgšanas praksēm dažādām, kuras varbūt izpaužas ne tikai, ekspozīciju veidošanā, bet arī krājuma komplektēšanā un tā tālāk. Un es varu tagad atcerēties tādu gadījumu, kad viens mans draugs, dizainers pazīstams, viņš pievērs manu uzmanību Nacionālās bibliotēkas publicētajam Rīgas pilsētas skatam, Pārdaugavas skatam. Tas bija Krievijas iebrukuma pirmajā gadā, pirms vēl piemineklis Uzvaras parkā tika demontēts. Un tad bibliotēka bija tam digitālajam attēlam izretušējusi ārā to pieminekli. Un, lūk, viņam likās, ka tas ir problemātiski, ņemot vērā bibliotēkas misiju, un būtību, ka mēs nosodām okupāciju, mums var ļoti nepatikt tas piemineklis, bet photoshopēt viņu ārā, ka to dara bibliotēka tieši, ka tas jau ir, viņa prāt, kaut kāda slidena, robeža, jo tad nākamais solis varētu būt tas, ka arī kaut kādiem materiāliem, kas, digitālajā bibliotēkā, tas bija vairāk sociālo tīklu, tāda publikācija, protams, bet tad var jautāt, kurā brīdī to pieminekli tad arī izretušēs ārā no digitālā krājuma un tā tālāk. Attiecīgi, manuprāt, ar šīs pozīcijas piekopšanu arī mums tomēr nevajadzētu iekrist kaut kādās izslēgšanas praksēs, lai nespoguļotu, to antidemokrātisko, autoritāro, represīvo kaut kādu attieksmi, ko piekop tieši tie, pret kuriem mēs pozicionējamies, kā pret agresoriem.
Tas man atgādināja tās daudzās fotogrāfijas, kas noteikti vēl joprojām ir Krievijas dažādu tautību cilvēku mājās ar šiem fotoalbumiem, ar izsvītrotiem ģimenes locekļiem, izgrieztiem ģimenes locekļiem, jo vara kaut kādā brīdī viņas atzinusi par tautas ienaidniekiem. Un iespējams tāpēc arī var uzaugt paudze, kurai atkal demokrātija nav pirmajā vietā, jo tu izdzēsi kaut ko tādu, bet tur arī ir noticis tātad vardarbīgs pieskāriens. Tu esi kaut ko izņēmis ārā, cerībā aizmirst, ka tas nekad nav bijis, bet katra lieta jau mums māca kaut ko. Nu jā, un tad arī jautājums, piemēram, par tiem pašiem pieminekļiem, jā. Kur ir tā robeža? Attiecīgi skaidrs, ka ar vienu Latvijas teritoriju ir ļoti plaši apzīmogota ar okupācijas varas dažādiem objektiem. Un, protams, kapu pieminekļi ir tas, vēl tā robeža, kas nav šķērsota, bet skaidrs, ka arī man nonākot Rīgas tajos meža kapos, jā, tas ir diezgan baiss skats, ka tu redzi, jā, ka tur, piemēram, ir apglabāti visi tie kaut kādi, nezinu, virsnieki okupācijas laika un arī visa tā simbolika, jā, kura ir aizliegta citur kapos, tomēr ir klātesoša. Jā, pagaidām, un tad atkal, jautājums, kā pret to izturēties. Un šeit vairs, nezinu, manuprāt, tāda viena skaidra doma, man vismaz nav, un viena pozīcija, jā. Tā kā mēs esam spiesti navigēt šīs te sarežģītās, traumatiskās, vardarbīgās pagātnes apstākļos, un tā pagātne, diemžēl, mūs nelaiž vaļā. Jā? Arī karš, protams, arvien mums liek atgriezties un pārskatīt un pārinterpretēt, un tad tā ir tā neiespējamā situācija, kur ir jāpieņem lēmumi, kas nekad nebūs ideāli. Mēs esam spiesti, vai ne, pieņemt lēmumus, kas nekad nebūs pilnībā nevainojami. Vēl viena tāda frāze, ko es bieži esmu dzirdējusi, gan muzejos, gan ārpus tā ir tāda mūsu sabiedrībā iemīļota frāze, sabiedrība tam vēl nav gatava. Un te piemērs no Vācijas. Vācijā 23. gadā, ja nemaldos, atklāja izstādi, kur visdrīzāk kāds arī teikt, bet sabiedrība tam vēl nav gatava. Un tā tagad ir kļuvusi par tādu ārkārtīgi pieprasītu, apmeklētu un pat ceļojošu izstādi, kas stāsta par menstruācijām. Tas ir Eiropas kultūra muzejā. Un tad es atceros, diemžēl Inga Surguna šeit nav, bet viņa arī reiz stāstīja par kādu drosmīgu, manuprāt, tā bija bibliotēka, iespējams Anglijā, kas arī bija izdomājuši šādu izstādi. Un tad varbūt nevis sabiedrība nebija gatava, bet paši muzeja darbinieki vai bibliotēkas darbinieki nebija tam gatavi. Viņi to izstādi sagatavoja, bet tas esot bijis tik mokoši, ka tu nezini kādus vārdus. Tur kolektīvā arī vīrieši, ko tagad darīt, kur tagad, ko domāt, kam pieskarties, kam nepieskarties. Tas ir šīs tēmas, kuras varbūt kāds atliek uz vēlāku laiku ar šo argumentu, bet sabiedrība vēl tam nav gatava. Bet ja mēs nepieskarsimies te un tagad, mēs varam arī pazaudēt kaut kādas lietas, mēs varam neuzņemt krājumos, mēs varam vispār neaktualizēt jaunākai paudzei, ka šī ir svarīga tēma, par kuru būtu jāpadomā, par kuru liecības būtu jāsaglabā, vai jādomā, vai publiski jādiskutē. Jūs komentārs par šo sabiedrību vēl nav gatava. Es laiku lecu uz galvas ūdeni, bet man šķiet, ka tas tieši muzeja iekšienē šis teiciens es biežāk jau sevi spoguļo, tieši tā, kā tu teici. Manā pieredzē ir ļoti līdzīga ideja runāt vai veidot izstādi vai kaut vai mini izstādīt par to, ko nozīmē piedzīvot izsūtījumu tieši no tā ķermeniskā aspekta. Un skats, ka krājumos mums nekā nav. Lai mēs kaut ko savākt, mums ir jājautā cilvēkiem, kur tajā brīdī vēl bija diezgan daudz dzīvu cilvēku, kam varētu jautāt, bet kurš būs tas, kurš jautās, un vai tie cilvēki būs gatavi atbildēt. Mēs netikām ne līdz kādai jautāšanai, jo muzeja iekšienē šī ideja tika kā pilnīgi bezjēdzīga noraidīt, jo viņi nepietiekami nozīmīgu tematu cilā,
Un ko tad mēs to vispār varam pateikt? Un mēs tur tāds meiteņu klubiņš palikām par savām nepiepildītajām ilgām, nespējām izdabūt to cauri. Es domāju, jā, tas varbūt drusku saskan ar to, ko Igors sākumā teica. Varbūt tam viens iemesls ir ne tikai tāpēc, ka tas ir neērts un tas pacels kaut kādus tādus temats, kas nav runāts, bet tieši tas, ka tas ir pa ķermeni, ka tas nav tik vērtīgs līdz ar to, jo tas nestāsta kaut kādu tādu faktisku, fiksējamu, uz visiem attiecināmu vēsturi, ka tur pārāk individuāls tas skatījums. Un par to ir ļoti žēl. Es domāju, arī, ka pašlaik gan krājumu komplektēšanā, bet tīpaši dzīves stāstu intervijās ir daudz jautājumu, kuriem nepieskarās. Un iemesls nevienmēr ir tāpēc, ka stāstītāji nebūtu gatavi stāstīt, bet mēs īsti nezinām, kā pajautāt, un tas ir par tādu vispārēju uzticēšanos. Skaidrs, ka jebkurā intervijā ir jānodibina pirms attiecības, bet tas arī ir tā sabiedrībā tāds ļoti neskaidrs jautājums, kā par tādiem jautājumiem uzsākt sarunu, tīpaši tik īsā laikā, kā tā intervija. Un to jautājumu, es domāju, ļoti daudz, par ko mēs nerunājam. Es arī bieži esmu dzirdējuši šo argumentu, bet mums krājumā nav priekšmetu. Mēs jau Kur tad viņi uzradīsies? Kā lai viņi, jo skaidrs, ka muzejiem pašiem ir aktīvi jāveido tie krājumi. Mums ir jāskaidro, kas mums ir vajadzīgs. Un pateikt pirmo reizi, ka mēs gribētu sieviešu apakšveļu no bēgļu nometnēm skaļi, ir tāda uzdrīkstēšanās, jo tagad jūs vēl 101 tematu neesat izpētījuši, kāpēc jums tieši šis tagad ir svarīgi. Ja? Bet tas laiks aiziet, un vēlāk vienkārši to nebūs iespējams izdarīt. Un mēs ar to varētu svarīgs jautājums mūsdienās cilāt. Bet priekš un paši nenāks to krājumu. Kaut arī, piemēram, mūsu muzejā viss sastāv no dāvinājumiem, bet mums ir skaidri jāskaidro, ko mēs vēlamies. Jā, manuprāt, visas tās tēmas, kas tiešā vai pārnestā nozīmē ir negalītas, ir tās, no kurām bieži atturās muzeja, bet es reizē domāju, ka viņām ir ļoti liels potenciāls radīt polemiku sabiedrībā un piesaistīt apmeklētājus, bet tas tēmu skaits noteikti ir ļoti plaši uzskaitāms, sākot ar šādām apakšbiksēm un ķermenisko un psihisko veselību un seksualitāti līdz cilvēktiesību jautājumu tēmām. Es domāju, tādu tēmu tiešām ir ļoti daudz. Laikam Latvijas situācijā es vislielāko neērtību esmu jutusi arī sarunās ar kolēģiem, tad, kad tiek skartas konkrētas personības. Mēs zinām rietumos, kā konkrētas kultūras iekšēji ir pārvarējuši pret saviem dižgariem, pārvērtējuši šo attieksmi pret Vāgneru un viņa antisemītismu, pret Hamsu un viņa vai ne politiskajiem uzskatiem. Bet tiklīdz mēs atļaujamies izcelt no kādas latviešu cienījuma pagātnes personāžu biogrāfijas arī faktus, kas no mūsdienu skatu punkta raugoties ir neglaimojoši. Tas visbiežāk rada vēlmi aizlikt roku pirkstu lūpām priekšā un teikt šo te, ka vēl nav pienācis laiks par to runāt. Mans vismaz novērojums ir tāds, ka vairāk nekā šīs te vispārējās tēmas, lielās tēmas, bet tieši konkrēti cilvēki ir tie, par kuriem mēs neesam gatavi runāt. Igors domāju, ar ātri arī iekomentēt, ka man arī bija šis mirklis, ko tagad darīt, jo pētot Liepājas ebreju kopienas vēsturi un notikumus holokausta laikā, daži ebreji arī nosauc vārdā uzvārdā tos cilvēkus, kas nebija pievārus, nebija varbūt šāvēja rindā, bet bija ārkārtīgi ļauni kaimiņi, kuri varēja ienākt tavā dzīvoklī, piekaut tevi, atņemt tavas lietas. Un pēc tam arī, pateicoties periodikai, es varu izsekot šiem dzīves stāstiem, ka viņi bieži vien kaut kur Anglijā, Amerikā vai Austrālijā dzīvo cepuru kūdam. Ir ārkārtīgi ievērojami arī trindes, aprindās cilvēki nereti, un ko ar to darīt. Un es kādu brīdi šaubījos, bet drosme, priekš kam tad es dzīvoju, ja ne drosmīgi lēmumu dēļ. Jā, bet es iedomājos par Andreju Upīti, piemēram, saistībā ar to nepieskaršanos
problemātiskajiem pagātnes personāžiem, bet viņam ir iecerēts pieskarties tā pavisam konkrēti, bet viņu sazāģējot divās daļās. Es saprotu, ka tā iecerē ar vienu paliek spēkā, ne? Viņi nāk un iet. Jā. Pagaidīsim pēc vēlēšanām. Jā, bet redz, kaut kā dažādi tomēr ir kaut kādi atsevišķi personāži, kuriem, par kuriem jau tas konsens ir. Sabiedrība jau ir gatava viņus nosodīt tā ļoti masīvi. Es domāju, Ojārs Vācietis arī tagad pēdējos gados tā diskusija par viņa un to ziņošanu, jā, par klases biedru un tā tālāk un visu ko citu. Kaut kā tur parādās zināma tāda spēja, tomēr, jā, nezinu, arī kritiski, paškritiski varbūt paraudzīties uz ļoti tādiem kanonizētiem savulaik tēliem. Jā, un es kopumā domāju, ka laikam ejot, šī spēja tomēr atzīt un nenoliegt tās nērtās puses, jā, tai vēsturei, tā jau tikai pastiprināsies. Attiecīgi, ka laiks arī šajā ziņā padara mūs, manuprāt, spējīgākus paskatīties uz pagātni tā dialoģiski un daudzveidīgi, un arī atzīt, ka par daudz ko mēs varam lepoties, bet ir arī tie kauna momenti, vai ne? Un par tiem arī kādreiz pārvarot šo kaunu, tomēr ir vērts arī runāt. Es tikai negribu piekrist, ka laiks palīdz. Laiks tieši nepalīdz. Ja mēs tagad nesāksim runāt, tad vēlāk vairs vienkārši nebūs iespējams to niansētību panākt. Man tieši liekas, ka ir baigi svarīgi to pareizā brīdī izdarīt. Varbūt, kamēr tā vrēta vairs neasiņo, bet nav pilnīgi tur vairs nekas redzams. Jo man šķiet, ja paiet pietiekams paudžu skaits, viss ir tā tik vienaldzīgs vienkārši un tik tāls, ka vairs ar sevi to neasociē. Tāpēc man liekas, ir svarīgi tomēr to pietiekam drīz darīt. Jo man liekas, kas var notikt sliktākais, piemēram, to Ojāru Vāciešu piemēru izmantot, ka tad visi vienkārši sāk teikt, mēs jau zinām, ka viss ir sarežģīti un neiedziļinamies tajā sarežģītībā. Tas, kas mums ir svarīgi, ir iemācīties kaut kā operēt ar tiem pretrunīgajiem faktoriem. Jā, šajā ziņā noteikti nepalīdz tas kara konteksts, kas mūs visus ir ļoti retraumatizējis, manuprāt, jo Krievijas iebrukums Ukrainā ir ļoti Latvijā ticis izjusts kā šīs 20. gadsimta sapīgās vēstures, jā, tāds kā atkārtojums, un tā identifikācija arī ir notikusi ļoti. Un šis nav tas konteksts, kurā ir viegli skatīties kaut kā kritiski un iespējams arī izgaismot kaut kādus šos kauna momentus arī savā vēsturē, man šķiet, jo tomēr drīzāk tā ir tā, zinat, kā teica arī, un ar vienu saka, melnbaltās domāšanas laiks, kad tev nevar būt, tātad visam ir jābūt skaidram. Nav tās, teiksim, tas teiciens, ja viss nav tik viennozīmīgi, viņš tiek asociēts automātiski ar agresora, piemēram, kaut kādiem aizstāvjiem, un jebkurš tavs paškritiskais arī vērojums un tāds vēstījums var tikt uzlūkots, ka tas kalpo vai ka tas lej ūdeni uz kaut kādām nepareizām dzirnavām. Tā kā no šī viedokļa arī, manuprāt, tas mūsu vēsturiskais mirklis nav draudzīgākais tam, lai mēs būtu tādi ļoti atklāti un nezinu, paškritiski. Bet turpinot arī, kur tad gūt šo drosmi, jo mēs šeit esam diezgan brīvi cilvēki. Es gribētu norādīt, es pieļauju, ja mēs šeit būtu uzaicinājuši cilvēku no kādas mazākas pašvaldības muzeja, saruna būtu nedaudz savādāka. Un, lai gan tagad tikko jūnijā apstiprināja Starptautiskās muzeja padomes jauno ētikas kodeksu, kurš ir vēl stingrāk nosaka, kā vara, pārvaldnieks muzeja nevar pieskarties tam, ko mēs šeit darām, ka muzeja dibinātājiem un šai varai, kas rūpējas, lai vispār muzejs arī pastāvētu, atvēl naudu, nevajadzētu uztvert to kā pirkumu, ka es dodu šādu naudas summu, bet tu dziedi šo dziesmu, ka tā tam nedrīkstētu būt, bet tas spiediens ir, es pieņemu, mēs pārstāvam pietiekami brīvs muzejs, kur mēs to nenovērojam, bet
parunājot ar nelielu pašvaldību muzeju pārstāvjiem, ar to nāks citreiz arī saskarties. Un otrs tāds liels arī tāds spiediens ir pati sabiedrība dažreiz. Jāatzīst, ka visdrīzāk ne pati no sevis, bet kāda uzkurināta arī var mums brukt krāgā un teikt, ka jūs darat nepareizi. Tad mums ir šie 2 dzirnakmeņi, starp kuriem mums kaut kā arī jāizdzīvo. Es pati nesen piedzīvoju situāciju, absolūti negaidītu situāciju, kur cilvēks, kuram ir liela vara, mēģināja uzkurināt pret mani un dažiem maniem kolēģiem tādu naidu sirseņu pūli. Un ir ļoti grūti par sevi lasīt visādus melus un pārspīlējumus un sagrozīt kaut kādas tulkojumus tavai rīcībai, un ka redzēt, ka mani apsargā par kremlinisti, bija absolūti negaidīti. Kur tad to drosmi tomēr dabūt? Kāds ir jūsu komentārs par šiem 2 dzirnakmeņiem un tomēr profesionālo tādu atbildību un arī tādu cilvēka sirdsapziņas jautājums? Mums tepat aiz durvīm ir sirdsapziņas ugunskurs. Ja? Kā tad kurināt šo sirdsapziņu? Precizējošo, tad tie 2 dzirnakmeņi būtu? Tā būtu tas cilvēks, kurš tad dibina šo muzeju un kuram ir šī naudas arguments, jo publiski var teikt, ka viss kārtībā, aiziet brīvi, bet pēc tam nākamajā budžetā tev vienkārši nogriež ne tikai spārnus, bet arī kājas. Un tā otrā ir šī publiskā doma, kura dažreiz arī ir mērķēta, speciāli nomērķēta. Ejam nīst tagad šo izstādi, šo muzeju vai šo cilvēku. Es klusēju nevis tāpēc, ka man bail, bet es nezinu, ko teikt īsti. Viens ir doma biedri, un ir ļoti forši, ja muzejam ir ļoti skaidra misija un arī kolēģi visi uz vienas lapas ar līdzīgām vērtībām. Tur gan ir ļoti daudz risku arī, ka mēs tad visi atkal neredzam tos savus baltos plankumus. Es esmu arī bijusi tādā situācijā, kad mani noķengā presē, un man nav nekādas skaidras atbildes. Mans risinājums bija paklusēt vienkārši tajā brīdī. Galvenokārt drosme nāk no vērtībām. Un, ja ir tas lēnais laiks paskatīties, par ko es te īsti iestājos, tad ļoti labi, tad ir iespēja atgriezties pie tām savām vērtībām, bet kas visvairāk tā drosmē traucē, ir ņudzeklis pašlaik apkārt, simfo ņudzeklis, kurā mēs dzīvojam, kas īsti nesaprot pati, ko es gribu, priekš kam es vispār kaut ko daru, un vai kādam tas ir vajadzīgs, un ko tas īsti kādreiz mainīs. Laikam tāda skaidrība, filozofija, laikam būtu atbilde, kas varbūt palīdzētu. Ja, man laikam šķiet, ka drosme ir rakstura īpašība, kas vieniem piemīt lielākā mērā, citiem mazāk, un tas, ko pieminēja Danuta, šīs skaidrās vērtības un arī dombiedru grupa noteikti spēlē ļoti, ļoti lielu lomu, bet pamatā man šķiet tomēr ir cilvēka raksturs. Orgāni, piemēram, mugurkauls. Man palīdz arī tā doma, ka likmes tomēr nav tik augstas mūsdienu Latvijā attiecīgi. Kas tev draud potenciāli par to drosmi? Jā? Par laimi mēs nerunājam par draudiem veselībai, dzīvībai. Man gribētos domāt, es tādu nevienu gadījumu nevaru atsaukt atmiņā. Par draudiem karjerai, droši vien noteiktos apstākļos un šīm te profesionālām iespējām un finansējums, jā, bet es nezinu, manuprāt, tās nav tik augstas likmes, it sevišķi, ja mēs salīdzinām arī ar, to pašu okupācijas laiku Latvijā, jā. Kas varēja draudēt par drosmi. Un man tas palīdz, es negribu sevi kā tādu baigot drosminieku pozicionēt, bet man tas palīdz tā apziņa, ka manas drosmes likmes ir diezgan zemas uz kopējā fona, gan uz pagātnes fona, gan uz tagadnes fona, citos kontekstos, kur cilvēki riskē ar dzīvību, jā, viņi riskē ar veselību, riskē kļūt par vardarbības, fiziskas vardarbības upuriem. Apķengāšana Twitterī vai medijos man nešķiet tik augsta cena par to drosmi. Mums ir muzeja nozarē svaigs piemērs, kur cilvēki zaudē darba vietas, jo uzdrošinās runāt pretī naudas devējiem, pašvaldībai.
Un pastāv, protams, šīs risks, ka tevi ne tikai atlaiž no darba, bet arī izslēdz no kopienas, ka tu kļūst par to tur. Jo gan jau ir šie dombiedri, un tie noteikti stiprina, bet dzīvojot mazā kopienā ierēķinās, ka tā izslēgšana vēl joprojām eksistē. Tā ir ļoti, ļoti primitīva, jā, tik daudz vārdu sāks ar primitīva izslēgšana, kas noteikti skar arī ģimenes locekļus un tā tālāk. Tad tā likme palielinās. Jā, jāpiekrīt. Es arī saprotu, par kuru gadījumu ir runa. Un vispār es domāju, ka tā ir tāda jaunā autoritārisma tendence, antidemokrātiskās tādas ziņas, ko mēs redzam politikā noteikti vispār globāli. Tad Trumps ir ļoti liels šeit tas modelis, jā, lomas modelis, un arī mūsu politiķi daži jāatzīst tomēr. Jā, kaut kā to stingrās rokas, jā, un stingrās kontroles, kaut kādu šo etosu cenšas piekopt, un ar nožēlu jāatzīst, ka ir arī piekritēji tam tā kā elektorātā attiecīgi, jā, ka šīs te antidemokrātiskais sentiments ir dzīvotspējīgs. Jā, un šeit kā tam var pretoties, protams, solidarizējoties ar tiem kolēģiem, jā, nozares biedriem, kuri gadījumā tiek pakļauti šāda veida izslēgšanai, faktiski represijām kaut kādā mērā. Un ar to solidaritāti mums jau arī iet tā kā iet. Nezinu, no kā jāmācās un jāiedvesmojas. No lietuviešiem varbūt. No atmodas laiku jāatceras. Arī. Lai mēs nebeigtu uz tādas skumjas un viss ir slikti un tuvojas pasaules galas nots, es ceru, ka zālē ir nobrieduši kādi jautājumi, komentāri. Jā, Elīna. Man vairāki komentāri nobrieduši. Viens, pat cik es esmu tā Elīna Kalniņa, kura ir kuratora Sirdsapziņas ugunskuram, kurš tad šodien, paldies, tiek ļoti vairākas reizes pieminēts. Lūk, vakar man bija tāda pieredze. Politiķu disko, Ojā Lampā. Man pienāk klāt kungs, kuru es pazīstu, jo mēs viņu visu pazīstam. Tas ir Rīgas tagadējais mērs. Un saka, jūs mani nepazīstat, mēs neesam pazīstami, bet es jums gribēju izteikt komplimentu par drosmi muzeju skatuves diskusijā, kad jūs tur stāstījāt par savu pieredzi, kā jūs tur deputātiem prezentējāt stratēģiju un ka jūs tur aizstāvējāt savus darbiniekus. Un es viņam teicu, es gan jūs pazīstu, bet lūk, tā jau nebija nekāda drosme, jo, tik tiešām darbs ar šo ekspozīciju Sirdsapziņas ugunskurs mani izmācīja, kur bija drosme, jo nekāda drosme īpaši šeit nav vajadzīga. Protams, tajā brīdī, ka tu esi nesen tikai sācis strādāt šādā vadošā amatā, kā direktora amatā, un tev ir pirmā pieredze ar deputātiem, un tev ir jāprezentē stratēģija, kurā tu esi godīgi izklāstījis problemātiku, un tev tur lūk, kā tā liberālā spārna norāda, ka tā nebūs, tā nevarēs, to mēs publiski nevaram nekur tagad tālāk laist, un tiem, kas vakar nedzirdēja, tagad intriga 2 nedēļas vēl Facebooks jums piedāvā iespēju noskatīties vakardien muzeja skatuves pirmo mūsu sarunu muzejas Demokrātija muzejā. Kas tad ir tas, par ko tie deputāti tieši precīzi 2 man tur klupa virsū. Tajā brīdī, protams, sirds tev sitās un šķiet, 19 man tagad sēž, pārējie klusē, neviens mani neaizstāv, varbūt domā savādāk, vienai pašai man jāaizstāv tas, ko es esmu tur tik tiešām uzrakstījusi. Un tajā mirklī, ir tā, ka ir tā doma par drosmi, un tad pēc tās sēdes es gāju mājās un tieši domāju, ko Elīna, tad tagad ļausi, tagad pašā sākumā tu ļausi, lai tevi noliek pie vietas, vai tu cīnīsies. Un es domāju, atceries Kārli Zariņu, man tur ekspozīcijā ir, atceries tās jaunās sievietes tur Piebalgā vai vēl un vēl tik daudzus cilvēkus atceries un padomā, kas no tevis tagad ir prasīts. Vienkārši tik tiešām noturi savu mugurkaulu, iestājies par to, kas tev ir jādara un dari savu darbu. Tā nav nekāda drosme.
Un otrs komentārs par to, vai laiks nosaka to, kad mēs varam runāt, vai ir pienācis īstais laiks, lai runātu, piemēram, par holokaustu. Man jāsaka, ka manai paaudzei, mūsu paaudzei ir viegli runāt. Jo ne jau mēs gājām uz Ūtrupi pēc pannām vai bērnu rotaļlietām, ko darīja mūsu vecvecāki visticamāk. Varbūt ne visi vecvecāki, bet var atklāties fakts, ka jā, mana vecmāmiņa paņēma to šujmašīnu, vai paņēma to pannu, vai paņēma tās bērnu rotaļlietas, kuras iepatikās. Tad, kad ebreji bija nošauti, viņas par nieka grašiem varēja dabūt Ūtrupē, faktiski šo cilvēku privāto lietu Ūtrupē, un Cēsu ebreju kopienu iznīcināja ļoti ātri. Ja, tas bija faktiski tie, kas neaizbēga, nākot iekšā nacistu karaspēkam, neaizmuka līdzi padomju varēja, kas atkāpās. Tie bija lielākais skaits Cēsu ebreju. Viņi domāja, ka nekas jau slikts nebūs, jo vāciešiem ir labi sadzīvojuši iepriekš taču. Un viņus tad arī vienā naktī nošāva 41. gada 10. augustā, tepat mežā pie Niniera ezera, un mantas palika. Un tad, kad pēc 81 gada mēs veidojām šo projektu Klusums krīt, un Reinim un Kristai Dzilo pārim toreiz bija šī ideja, ka viņi vēlas izveidot šīs betona kurpītes pie mājām, kur pirms holokausta Cēsīs dzīvoja ebreji, un doma bija tāda, ka tie nebūs vēsturiski apavi, mūsdienu cēsnieki aicina ziedot savus apavus, dažādus, gan veci cilvēki var ziedot, gan bērnu apavus var ziedot, gan jaunu cilvēku, gan sieviešu, vīriešu, visu mums vajag. Jo mēs skaitīsim tad, cik no 1935. gada, kad bija pēdējā tautas skaitīšana pirms okupācijas, šiem cilvēkiem kāds bija viņu vecums, un pie katras mājas tās kurpītes būs atbilstoši vecumam tajā brīdī tām personām, ko mēs zinām, kas tur dzīvoja 35. gadā, kurš pēc 41. gada 10. augustu vairs tur nekad nevarēja atgriezties, jo bija noslapkavots. Lūk, un tādā veidā mēs sapratām, ka vecumam ir liela nozīme, apaviem ir jābūt valkātiem šodien, tiem ir jābūt moderniem, mums der kedas, mums der stileto kurpes, kas tak mums viss neder, viss mums der. Jā, un tad atsaucība bija, saziedoja 110 apavu pārus, bet tas nav daudz, 110 apavu pārus, ja taču labs atveda maisu, vienkārši bērniņos stāv kurpes, mums viņas nevajag, labāk mēs jums atdosim, vai jums noderēs. Bet daži bija arī apzināti, ļoti apzināti ziedoja. Un tā atbilde, bet īsāk pasakot, jā, ka vairāk es sadzirdēju, bet vispār par ko ir stāsts? Cēsis taču ir tik latviskas. Te nekāda ebreja nekad nav dzīvojuši. Kāpēc jūs viltojat vēsturi, stāstat to, kas nekad nav bijis? Cēsīs nav ebreji. Kur tad viņi ir? Viena kundze man teica, kāpēc pie mūsu mājas jāliek šīs kurpes, lai viņi pa priekšu sakopja savus kapus. Es saku, bet nav jau kas kopja, jo viņus noslapkavoja. Bet kāpēc neviens nekopja viņu kapus? Tāda neizpratne par to, ka nav pat pagājis vēl gadsimts, bet ka šie cilvēki nav, viņu vārdus neviens nezina, viņi nekad nav šeit bijuši, viņi nav musējie, viņi te nekad nav dzīvojuši. Un tieši tas klusums, kas nolaižas par šo slepkavības brīdi, jo pēc tam taču tie visi cilvēki, kuriem kaimiņos paliek šis tukšais dzīvoklis ar mantām, piemēram, zina, kas dzīvoja šeit dzīvoklī. Bet paiet šie 80 gadi, vairs nav šo cilvēku, kas to zināja visu savu mūžu līdz nomira, ka tur taču dzīvoja tie, kas tajā rītā otrā vairs mājās nebija. Viņi vairs nav. Un tad esam mēs, un mēs tās pannas neesam ņēmuši, un mēs tās šujmašīnas neesam ņēmuši. Mums ir daudz vieglāk. Mums ir tiešām vieglāk par to runāt un šīs tēmas aktualizēt, jo tad, kad tur strādā ar šo materiālu, es domāju, Maija, tu man piekritīs, un arī Danuta piekritīs, visu laiku nāk šī doma, bet ja es toreiz būtu bijusi tajā situācijā, vai man pietiktu drosmes? Vai es vispār varētu izdarīt kaut ko no tā? Vai es iestātos par kādu? Vai ko es darītu? Un liekas, tā pirmā doma ir, cik labi, ka es nedzīvoju tajā laikā. Tā ir pirmā doma, kas tev atnāk. Jo tajā laikā dzīvot bija ārkārtīgi sarežģīti un grūti, un tās izvēles bija
briesmīgi grūtas. Kurā pusē būt, kā dzīvot, un tāpēc arī tā doma, tas nosaukums ekspozīcija atnāca šis sirdsapziņas ugunskurs, jo, kā rakstīja Hannah Arendte, tā sirdsapziņa ir tas, kas absolūti šiem totalitāriem, autoritāriem režīmiem nav vajadzīga. Kāda sirdsapziņa? Tādus cilvēkus, kuriem ir sirdsapziņa, nevajag tiem režīmiem. Viņiem nevajag domājuši cilvēkus vispār, cilvēkus analizē, kuros ir kaut kāds morālais kompass un vērtības. Tos jau nevajag. Un tāpēc, manuprāt, tā atbildes to, kas varbūt aizkavē pieņemt šos lēmumus, ņemt šīs jutīgās tēmas Latvijas muzejos un aktualizēt viņas savā darbā, ir tieši tas, kas ir iekšā mūsos, jo mēs jau no sevis nekur nevaram aizbēgt. Mums jau pašiem ir jāsaprot, ka tā ir tā svarīgā tēma. Mums ir jābūt kritiskiem, nevis vai mēs varēsim, spēsim, spēsim, bet mums pašiem, kas mēs strādājam, jo mēs jau esam daļa no šīs sabiedrības, mēs jau neesam nolaidušies no citas planētas. Domāju, tā ir vairāk tāda paša atbildība un doma, ka, beigsim, jo, sākot strādāt Cēsu muzejā un arī tā pieredze, kādas ir tagad tās tēmas, par ko tad mēs kolēģi varētu kopā kaut ko darīt. Un tad ir uzreiz Bērzenes ģimnāzijai 250, bēgļu kustībai Latvijā 110, tas ir forši, bet kāpēc gan ne 111? Kāpēc mums 110 tieši? Tad mums tajā gadā vajag to izstādi par bēgļu kustību. Mums vajag brīnišķīga doma, bet bēgļu kustībai 111 arī būs ļoti labs. Ja mēs ņemam tos ciparus, mums tik ļoti vajag. Vai tam un tam novadniekam tik, tam un tam novadniekam tik, tāpēc nākamgad par viņiem jātaisa ir izstāde. Godīgi sakot, ļoti, ļoti okupācijas laika domāšana, jo tad ir droši, jo tam tajā gadā ir tieši tik. Un vēlams apaļš cipars, 0 labāk galā nekā 5, jo 0 tas ir nopietnāk. Tiešām šķiet, kā mēs tik ilgi varam joprojām dzīvot ar šādu tik it kā ērtu veidu, kā pieņemt, kā ar priekšlikumiem nākt klajā, kam mēs ko nākamajā gadā liksim savos plānos. Un mēs kāpēc nerunāsim ne par alkoholismu, kas būtu brīnišķīga tēma. Jo kur vēl brīnišķīgāka tēma līdzās skaistajam stāstam Zeme, kas dzied, ir tā zeme, kas dzer. Tas ir vienkārši super labs gājiens, kas bija vienu brīdi, man liekas, Latvijas sabiedriskos mēdījos. Tā kā alkoholismu tēma Latvijas muzejos, kad beidzot? Viņi bija Twitterī, laikam, ar ko dara vilcienā. Ja to tēmas trūks, man liekas, cēsis un tuberkuloze ir arī tikpat ģeniāla tēma. Es kā joka, protams, es par to nešaubos, ka tev tēmas un idejas netrūkst. Protams. Mēs te runājam par savā ziņā labi. Es negribu, lai tā pārvēršās par tādu profesionāļu iekšējo mājas ballīti šī saruna, bet tomēr mana piezīme par vārda drosme konotāciju un proti es vēlos tikpat sarežģītu terminu iemest šajā mākonī, proti profesionalitāte. Un, ja mēs vārdu drosme varam iespējams bezgalīgi, emocionāli, filozofiski un visādi citādi mūžīgi diskutēt un stiept dažādos virzienos, bet man liekas, ir pavisam viens arī, protams, ļoti interpretējams jautājums, bet profesionalitāte ir kā āmene baznīcā. Un būt profesionālim, neskatoties uz to, kurās augstskolās vai skolās tu esi studējis, ar ko tu guli vai neguli, un tā es varētu teikt, un tā joprojām, bet būt profesionālai un profesionālim, man liekas, tā ir tas mugurkauls. Saprast, kas ir manas profesijas kodeks, profesionālais kodeks, un līdz ar to es saprotu, protams, mēs varētu nākamo diskusiju veidot par to, ko iezīmē profesionalitāte muzejā, un tur varbūt tad es pielikšu punktu vai daudz punktu, bet
tas ir visas sākums un beigas. Man brīdināja, ka mēs nedrīkstam tieši raidi pārāk aizvilkt pāri laikam, bet, manuprāt, diskusijas var noteikti turpināties arī bez tiešraides un bez mikrofoniem. Es gribētu milzīgi paldies pateikt tiem profesionāļiem, kas atnāca šodien, kuri arī, lai drosmi nozīmētu, ko nozīmēt, bet tomēr bija drosmīgi piekrist tādai sarunai. Visi bija pārbijušies, es pieļauju, un nervozēja, ko un kā es uzdošu un kā, ko atbildēt. Bet mēs tomēr sanācām kopā. Un es ceru, ka mēs apdomājam gan tiešā nozīmē, ko tas pieskāriens nozīmē, un kāpēc bija tik daudz tās rokas, ka tomēr tas pieskāriens eksistē. Mēs varam negribēt to redzēt, vai mēs varam tad to likt lietā un darīt kaut ko interaktīvu ar mūsu ekspozīcijām. Un man īpaši prieks par tām tēmām, ko mēs apspriedām par šiem pieskārieniem ar mūsu prātiem. Un es ceru, ka visas izstādes, arī tās, kurām sabiedrība vēl nav gatava, taps un arī mūsu krājumi taps bagātāki un ka mēs beigsim ražot šīs tam un tam 100, tam un tam 110. Es speciāli 115 nepieminēšu, 120. Ka mēs, ka tā profesionalitāte mūsos augs, jo tas arī ir, tas ir ceļš, kā tad mēs esam gājuši. Un ka mēs klātsošie muzejnieki reiz saņems arī, vai Daini, tev varbūt jau ir šī apliecība. Paldies par 25 gadiem nozare. To mēs arī novēlam. Un Igoram, protams, vienmēr skaidru domu, bet daudzpusīgi, daudzslāņaini. Un mieru un drosmi. Paldies, Maija, liels par vadīšanu, par tādu lielisko, manuprāt, ļoti prasmīgo un trāpīgo. Jā, tās arī tēmas izveidi ar tādiem dažādiem rakursiem. Bet jā, reklāmas pauzes nav aizliegtas. Es izmantošu šo brīdi, lai pateiktu, ka šajā oktobrī Medicīnas vēstures muzejā izstādes Nepieskaitāmie publiskās programmas ietvaros mēs atzīmēsim Mišela Foucault 100 gadi. Paldies!